kā īsti izskatās tie bēgļi, kuri mūk no Ukrainas. Lai to uzzinātu, apskatīsim video sižetu no 1. Marta. Šis video sižets ir uzņemts Berlīnes centrālajā stacijā. Šeit taisni ierodas vilciens EuroCity 40. Tas ir vilciens, kurš ir ieradies Vācijas galvaspilsētā no Varšavas. Pēc lietas būtības tas ir Varšavas Berlīnes ekspresis. Un šis vilciens ir ieradies aptuveni 11. Vakarā. Mēs varam skaidri redzēt, ka šis ir tāds izteikts bēgļu vilciens. Šeit viņu sagaida cilvēki speciālās vestēs, kas parasti pat Berlīnes centrālajā stacijā tā nu nenotiek. Un mēs redzam arī cilvēkus ar ukraiņu tādiem uzrakstiem un ar vienam turpat ir ukraiņu karoks virsū. Un nu izskaidri redzams, ka šeit Berlīnē tiek sagaidīti Ukrainas bēgļi. Šai vilcienā nevajadzētu būt nekādiem trešo valstu pilsoņiem, jo, nu, protams, Ukrainā dzīvo arī trešo valstu pilsoņi, ne tikai Ukraiņi, bet, nu, ja tur karš sākas, tad normāli būtu, ka šie pilsoņi mēģinātu nokļūt savās izcelsmes zemē. Kad sākās tas lielais karš Ukrainā, tad arī latvieši, kuri tajā brīdī uzturējās Ukrainā, protams, mēģināja būtiskā apjomā bēgt no Ukrainas. Un viņi to darot pārsvarā devās atpakaļ uz Latviju. Attiecīgi būtu normāli sagaidīt, ka trešo valstu pilsoņi, kuri uzturējās Ukrainā, dotos atpakaļ uz savām izcelsmes valstī. Tātad varētu būt, ka tiešām kaut kāds vilciens, kurš šķērso Ukrainas Polijas robežu vai Ukrainas Rumānijas robežu, pārvadātu arī samērā daudz visādus ārzemniekus, kuri mēģinātu vispirms tikt ārā no Ukrainas. Jo, nu, Ukrainā gaisa telpa civilajiem lidojumiem nu reiz ir pilnībā slēpta un attiecīgi cilvēkiem no tālākiem pasaules stūriem, cevišķi cilvēkiem no citiem kontinentiem, kuriem tikšana uz mājām ir saistīta ar lidošanu, automātiski būtu saistīta ar nonākšanu līdz kādas tuvākās valsts lidostai. Varšavā, pa piemēru, ir ļoti liela internacionālā lidosta. Tas pats ir arī sakāms pa Rumānijas galvaspilsētu Bukarestu. Tātad šai vilcienā trešo valstu pilsoņiem nevajadzētu īstenībā nemaz būt, jo viņiem jau iepriekš bija iespēja sasniegt gan Polijas, gan Rumānijas lidostas un no tām turpināt savu ceļu. Šeit šai vilcienā faktiski vajadzētu būt tikai īstiem ukraiņu bēgļiem. Tātad ukraiņiem, kuru mājas tiešām atrodas Ukrainā, kur viņi jau dzīvo vairākas ģenerācijas un, nu, kur tiešām kara dēļ viņi vairs nevar uzturēties. Un attiecīgi viņi mūk uz Eiropu. Un viņi cenšas, izmantojot šo vilcienu, kas ved uz Berlīni, jau atrast kādu mītnes vietu, kur viņi varētu uzturēties ilgāk. Bet, kā mēs redzam, šeit ir ļoti daudz cilvēki, kuri acīm redzot ir no citiem kontinentiem. Te ir ļoti daudzi cilvēki, kuri nav īsteni ukraiņi, bet, kā acīm redzot, ir trešo valstu pilsoņi. Varbūt arī dažiem no viņiem tik tiešām ir Ukrainas pase, jo 5 gadus dzīvojot Ukrainā, ir iespējams tikt
pie Ukraiņu pases. Tātad visādiem ārvalstu studentiem un viestrādniekiem šai vilcienā faktiski nebūtu ko meklēt, jo viņiem jau iepriekš Polijā bija iespēja doties uz internacionālo lidostu un no šīs lidostas doties ceļā uz savu valsti. Bet šeit mēs redzam, ka daudzi tomēr ir izvēlējušies ierasties Berlīnē no Polijas kopā ar šo bēgļu straumi. Pat faktiski pārsteidzoši daudzi. Tā realitāte ir tāda, ka daudzi trešo valstu pilsoņi mēģina izmantot konfliktu Ukrainā un bēgļu straumes rašanos, lai migrātu mērķtiecīgi uz Eiropu. Tas saiet roku rokā ar novērojumu, ka aktivitāte pie Latvijas, Baltkrievijas robežas ir stipri samazinājusies. 22. Gadā tas faktiski jau ir etablēts fakts, ka visa Baltkrievijas un Eiropas Savienības robeža ir vairāk vai mazāk nodrošināta ar patruļām, ar žogiem, ar dzeloņu trātīm. Bet, ja šķērslim nav iespējams tikt garām, tad reizēm panākumus var gūt šķēršļa apiešanas mēģinājums. Un Ukrainai kopš 14. Gada, kad sākās karš, nebija resursi, kā Polijai, Latvijai vai Lietuvai, lai uzceltu lielu žogu gar Baltkrievijas robežu. Viņiem resursi bija jāgrūž tieši militārajos centienos, kas ir arī saprotami. Un pirms tam tādu sevišķi nopietnu, labi nodrošinātu robežu nebija starp bijušo austrumu bloka valstīm. Rezultātā nokļūšana no Baltkrievijas, kuram masīvi pievilka visādus atpalikušo valstu pilsoņus uz Ukrainu, bija samērā viegli. Un tālāk nokļūšana no Ukrainas uz Poliju arī ir samērā viegli. Protams, pie oficiāliem robežu punktiem viņi cenšas kaut ko kontrolēt, bet diez vai viņi pārāk rūpīgi kontrolē visu, jo Ukraiņiem galu galā vajag izmantot savu cilvēku spēku primāri, lai cīnītos ar Krievu, nevis lai nodarbotos ar sevišķi intensīvu robežu kontroli. Un attiecīgi gana lielā skaitā tie cilvēki, kas vēl pagājuši gad lielā skaitā dzīvojās Baltkrievijas robežas pusē, ir spējuši ieslīdēt Polijā, un tur viņi laikam nevienā gadījumā vien ir pievienojušies Ukraiņu bēgļu straumēm. Paldies, ka skatījāties!